Re, viss ēters ir te! Bet Polija šonedēļ pievērs uzmanību ar lielo Covid upuru skaitu un arī ar to, ka Polijas prezidents Andžejs Duda jau divreiz inficējies ar koronavīrusu, kaut gan bija trīsreiz vakcinējies. Tiek ziņots, ka slimība valsts vadītāja norit vieglā formā. Polija neizceļas ar striktiem Covid izplatības ierobežojumiem. Vairāk par pandēmiju Polijā stāsta Odita Krenberga. Polija citu Eiropas valstu vidū ir pamanāma ar saviem zemajiem vakcinācijas rādītājiem. Tikai 56%, kas ir ceturtais sliktākais rezultāts Eiropas Savienībā. Neraugoties uz to, saviesīgā dzīve te ir diezgan jaudīga, un Varšavā daudz vietu krodziņi ir pārpildīti, ļaudis te meklē un arī atrod dažādas publiskas izklaides iespējas. Cenšamies izbaudīt vismaz kaut kādu atrakciju. Esam no Polijas dienvidiem un atbraucām te brīvdienās. Vienkārši, lai pārdzīvotu šos laikus. Un domāju, ka tas mums nāks par labu. Vakcinācijas sertifikātus pie durvīm neprasa. Ieiet var visi. Potēšanās teltis savukārt Varšavas ielās ir un pa kādam apmeklētājam te ierodas, bet nedaudz. Tikko biju vakcinēties, gribu saņemt savu sertifikātu. Vai tā jums bija pirmā vakcinācija? Jā, tā bija pirmā. Daniels saka, viņš ar vienu vēl nevakcinētos, ja darba devējs neuzspiestu. Polijā gan salīdzinot ar Latviju nav stingru prasību strādājošajiem būt vakcinētiem. Piemēram, Kamils saka, ka potēties nav gājis un ierobežojumi viņu neskar. Es par tiem neko nezinu un neinteresējos par tiem. Manā dzīvē nav nozīmes, ir Covid vai nav, es vienkārši cenšos izdzīvot. Latvijas vēstnieks Juris Poikāns gan Polijā strādā tikai 3 mēnešus, bet uzreiz ir pamanījis atšķirīgo pieeju Covid regulējumiem šeit. Ir darba devēji, kas gribētu pārbaudīt, vai tas darba ņēmējs ir vakcinējies, un šobrīd īsti legāli viņš to izdarīt nevar. Tas jautājums tagad ir Polijas parlamentā. Un pat tad, ja tiks pieņems lēmums, ka tas darba devējs varēs pārbaudīt, vai tas cilvēks ir vakcinējies, tas nenozīmē, ka viņš viņu varēs atlaist no darba. Tā ka es teiktu tā, kopumā Varšavā var teikt tā elpoti nedaudz vieglāk, ja mēs to salīdzinām, teiksim, ar situāciju Rīgā. Piemēram, restorānā līdz 7. decembrim varēja būt 50% aizņemti galdiņu, un šobrīd it kā var 30%. Bet tas, ko es redzu pie savām mājām, viņi, kā bija 100%, tā viņi tie 100% ir palikuši savā ziņā. Šeit vakcinācijas sertifikāts tiek pieprasīts publiskos pasākumos. Man uzaicināja Igaunijas kolēģis uz koncertu Filharmonijā, un es aizeju, un es tie pie tās koncertzāles saprotu, ka es to sertifikātu neesmu paņēmis līdzi. Un es domāju, nu būs jau jāiet tad mājās. A tie cilvēki, kas iekšā laiž, viņi saka, ā, jums nav sertifikāta, nu tad aizejiet tepat pie galdiņa, pierakstieties, atstājiet savu adresi, gadījumā, ja kaut kas notiek. Tas, ko ir teicis gan prezidents Duda, gan arī vicepremjers Kačiņskis, viņi pārāk labi pazīst poļus, lai uzspiestu kaut kādus ierobežojumus. Polijas pieeja šeit pārsteidz nevienu vienu ārzemnieku. Piemēram, Varšavas kultūras un zinātņu namā rīkotajā konferencē kāds itāļu delegāts bija ļoti sašutis. Es nesaprotu, kāpēc šī sanāksme ir organizēta klātienē. Mums taču visiem ir svarīgi veselības dēļ ievērot piesardzību. Vajag to darīt nedaudz inteliģentākā veidā. Es atvainojos, ka man tas jāsaka. Es redzu, ka dalībnieki zālē nav distancēti. Sēž viens otram blakus. Polijas slimnīcās tomēr gultu skaits pietiek. Poļi tās pat ir piedāvājuši arī citu valstu pacientiem, un ja piepildīsies prognozes, ka lielākais slimības kāpums būs janvāra beigās, tad esot gatavi gultu skaitu pat dubultot līdz 60 tūkstošiem. Polijas statistikā pagājušais gads gan ir reģistrēts ar lielāko mirstību kopš otrā pasaules kara. Cik nāvju īsti ir bijušas no Covid? Grūti pateikt, jo Polijā ir viens no viszemākajiem testēšanās līmeņiem Eiropā, un tādēļ daudzi Covid gadījumi te paliek neatklāti. Udita Krenberga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Varšavas, Polijā.